Labdien, dāmas un kungi! Esam atpakaļ ar iknedēļas offside podkāstu. Kā vienmēr, Kārlis Krēgers man pa kreisi un es Jānis Pakauns kopā ar jums. Champions League. Slavenais Madrids Reāla podkāsts, ja? Jā, tāpēc arī esmu Baltā Bitlovkā. Bet tu zini, no kurienes nāk Baltais Madrids Reāla komandai? No tā, ka tikai baltas formas bija pieejams. Bet no kuras valsts nāk šis iedvesmas stāsts? Anglijas? No Londonas. Koriantiens. Džentelmeņu klubs. Vēlāk nosaukums aizgāja uz Brazīliju, aizgāja uz... kur vēl tas klubs Maltā vai Kiprā bija tāds nosaukums. Bet Madrids Reāla paņēma baltās no Anglijas, Londonas amatieru klubu. Vienkārši agrāk bija tā, ka vispār bija tikai principā baltas un melnas laikam formas. Un tad vispār jau Spānijā, ja tu tā uzreiz pateici par tādu Spānijas vēsturi, daudz tur angļu futbols ir diezgan lielā ietekmē. Es tikko komentēju arī Atletiku klubu pret Atletico Madrid. Atletiku klubu formas un Atletico Madrid formas ir pateicoties Blackburnai un Southamptonai. Southamptonai. Sadram? Sunderland. Southamptonai. Viņi brauc uz Southamptonas ostu. Kāpēc es biju dzirdējis par Sunderland? Nē, Southamptonai. Paprasāti 100% tikko lasīju. Es neesmu, ja es meloju, es visiem esmu parādā āliņu. Es zinu, ka bija Blackburn, bet labi, Sunderland Southampton ļoti līdzīgi, vai ne? Tas viss, es kaut kur biju lasījis par Sunderland, bet... Pat Southampton Atletiku klubu pat ir tāds, es atvēru Southampton Atletiku, man atvērās klubs. Es domāju, ir arī Sunderland Atletika. Jā, bet nē, ir par Southampton. Tikko tieši tā spēle, proti tajā laikā nebija formas pieejams, un jūras braucēji, kas brauca no Bilbao, atveda atpakaļ uz Bilbao šīs te formas, un tāpēc, kas ir interesanti, kā viena komanda saglabāja, viena meklē, ja? Tas ir šī tas pēc. Es domāju, ka nu meklē, tev nebūs taisnība. Atletika. Es ierakstīšu Sunderland, ja? Es nezinu, kā meklēt šito te pasākumu. Atletiku klubu es tev tūdās izlasīšu. Labi, dāmas un kungi, mums starts bija ieplānots citādāks, bet Kārlis Krēgers ļoti grib dzirdēt par Southamptonu. Es ceru, ka šito nevajadzēs pārrakstīt. Mums abiem ir taisnība. Labi, sorry. Tātad mēs... Bilbao was leading industrial town to become the large British colony, mainly made up of migrant workers, including shipyard workers and miners from various areas of England, such as Southampton, Portsmouth and Sunderland. Tā ir saistīta ar Sunderland, bet, ja mēs runājam par formu, par formu, Blackburn bija zilās. 2. 3. gadā aizbrauca jūrasbraucēji un atveda Blackburns Rovers formu, but was able to find enough. Waiting for the ship back to Bilbao, the empty-handed Elordu realized that the colors of the local team Southampton matched the colors of the city of Bilbao and bought 50 shirts to take with him. Tad ir saistīts ar Sunderlandu, bet pateicoties Sunderlands jūrasbraucējiem, kas nonāca Spānijā, un arī Southamptons jūrasbraucējiem, bet formas ir no Blackburns Rovers un Southamptons. Interesanti, jā. Labi, bet ne par formām. Mēs šodien varbūt kaut kādā brīdī arī par formām pieskarsimies. Protams, UEFA Champions League šodien un rītdien epizode, kad jūs klausīsieties, mēs arī par Champions League. Bet tāpat kā mēs pagājušajā epizodē gājām cauri dažādām rubrikām, dažādām spēlēm, jums patika, pieskarsimies arī šajā reizē. Bet sāksim mēs noteikti ar UEFA Champions League, un mēs jau principā pagājušajā reizē izcēlām 2 dueļus, un tikai par šiem 2 lielajiem dueļiem mēs arī pārunāsimies. Un pirmais lielais duels, protams, tas ir Madrids derbijs. Un Madrids derbijā šodien Santiago Bernabeu tiekās Real Madrid pret Atletico Madrid. Labi, man būs jautājumi tev pāris, ja? Davai. Pirmais, taktiskā cīņa no Atletico puses. Mēs zinām, ka šī komanda... vairāk mēs viņu pazīstam ar aizsardzības darbībām, tādiem spēlētājiem, kas Simeonam patīk un atstrādā. Galahers pēdējā spēlē atceries, tie 2 izklupieni piecēla kājās visu stadionu un Simeonu tur platīja rokas. Kā tavuprāt Atletico spēlēs? Skaidrs, ka 2 spēles, pirmajā nevajag neko sasteigt, neko pārspīlēt, bet vai Atletico spēlēs izteikti aizsardzībā no aizsardzības, vai tomēr viņi varētu spēlēt salīdzinoši atklātu futbolu, redzot, ka Madridē arī varbūt nav tā stabilākā spēle šobrīd. Fakts. 3 spēles pēc kārtas. Šis derbijs ir noslēdzies ar rezultātu 1-1. Savukārt 5 spēles pēc kārtas savstarpējos dueļos ir fiksēts neizšķirts.
Karaļkausā un Superkausā bija vajadzīgs papildlaiks, bet pamatlaikā bija neizšķirts, un papildlaikā uzvarēja gan Real Madrid, gan Atletico Madrid. Tas nozīmē, ka spēki samēri ir bijuši tiešām teju identiski. Kausa spēles pagājušajā gadā, kad Superkausā un Karaļkausā tikās, tās bija nedaudz citādākas, viņas bija neparastas, jo Real Madrid Superkausā uzvarēja 5-3, savukārt Atletico Karaļkausā uzvarēja 4-2, tur bija ļoti, ļoti rezultīvs, bet Spānijas čempionātā pēdējās 5 spēlēs 4 reizes ir fiksēts neizšķirts 1-1. Tātad maz rezultātīvs futbols. Bet, manuprāt, ko maina, ja tu teici par taktisko, ja mēs paskatāmies uz šī gada spēli, tad šogad Real Madrid 23-10 sitieni, 9-1 sitieni vārtu taisnstūrī, spēles beidzās neizšķirti. Tas par Spānijas La Ligas ietveru maču. Spēle beidzās neizšķirti 1-1, bet atklāti arī bumbu kontroli vairāk 60-40 atklāti Real Madrid savās mājās spēlē pārliecinošāk. Pagājušā gada La Ligas stāsts Metropolitāno ļoti, ļoti līdzīga spēle. Bet spēle Metropolitāno Santiago Bernabeu pagājušajā sezonā Real Madrid arī lielāks bumbu pārsvars, vairāk sitienu, vairāk momenti. Bet, ko es gribu ar to norādīt, viss ir laiks, vieta un turnīrs, kurā viņi spēlē. Un, manuprāt, tāpēc, ka viņi spēlē Champions League, kas ir vēsturiski Real Madrid turnīrs, viņi spēlē Santiago Bernabeu stadionā, un šis ir pirmais duels. Real Madrid nedrīkst, manuprāt, atļauties šajā spēlē. Vispār zaudēt nav ierunas, bet nedrīkst pat, es teiktu, nospēlēt neizšķirt. Viņiem ir jāuzvar. Un Champions League tas ir viņu turnīrs. Un es domāju, ka Real Madrid spēlēs aktīvi. Cita lieta. Real Madrid šajā spēlē ir ļoti daudz spēlētāju, kuriem varētu nepalīdzēt, kuri būs uz jautājuma zīmes. Nepalīdzēs noteikti Juds Bellingams, kuram ir zeltainā kartīša diskvalifikācija. Protams, Dani Carvajals, tur Militao, Vallejo, bet tāpat Danis Ceballos nepalīdzēs, kurš ir milzīgs iztrūkums, un Federico Valverde ir uz liels jautājuma zīmes. Tā kā Atletico principā viss pieejami, laikam. Atletico Madrid. Es redzēju, Aspilicueta, Koke, bet mēs viņus vairs neskaitām kā īsti. Koke, es pat teiktu, varētu pat būt, un arī Aspilicueta laukumā varētu doties uz maiņu. Koke arī šobrīd it kā ir jau tajā rotācijā, bet tie noteikti nav. Vismaz uz šodien tie arī nebūtu pamatsastāvu futbolisti. Tā kā viņiem, principā, viss stiprākais sastāvs. Vai viņi sēdēs aizsardzībā? Es domāju, ka noteikti viņi būs ieturēti Atletico, un viņi vairāk spēlēs uz pretuzbrukiem, tāpat kā tas notika ar La Ligas spēlē. Viņi apzinās, ka viņiem vēl ir otrā iespēja. Priekš Atletico šī spēle ir uzvara vai neizšķirts, un neizšķirts būs ļoti labs rezultāts Santiago Bernabeu nospēlēt. Tāpēc es domāju, mēs varētu redzēt, ka Real Madrid vairāk dosies uz priekšu, un viņi būs, teiksim, uz pilnas kājas mēģinās uzbrukt. Ja to būs jāizceļ viens spēlētājs katrā komandā, šajā duelī, ne tikai pirmā spēle, bet arī otrā, viens spēlētājs, kurš varētu nospēlēt lielāko lomu. Tas nav svarīgi gūt vārdus, labi nospēlēt aizsardzībā, bet tāds viens svarīgākais spēlētājs tieši uz šo dueli. Varbūt visu sezonu neko, bet negribu. Es izcelšu Atletico 2, negribu būt neoriģināls. Protams, ir jāizceļ Julians Alvarez. Viņiem ir kopš sezonas, par viņu teica. Viņiem, es atceros savus vārdus, un viņš tiešām arī par Noņies teica daudz labs. Viņš ir pierādījis to, ka es kaut kur kļūdījos. Viņam ir rezultīvākā sezona un 21 vārti, 5 rezultīvas piespēles komandā kā Atletico. Tas ir tiešām ļoti daudz. Simeone tikko par viņu pateica, ka viņš ir tāds spēlētājs kā Davids Vija, kā Luis Suarez, kuri savulaik izšķīra tituls, kad Atletico ieguva Kosta, Falcao. Jā, bet, ja runājam par, viņu nevar neizcelt, bet ja runājam par tādu spēlētāju, kurš būs varbūt tās interesants, Angels Correa. Viņš visticamāk uz maiņu nāks uz maiņu. Viņam ir 8 spēles pamatsastāvā visu turnīru ietvaros. Pēc viņam ir 7 vārti un 5 rezultīvas piespēles. Viņš ir svarīgākais spēlētājs dodoties laukumā uz maiņu kopā ar Aleksandru Sorlotu. Un, ko es vēl gribētu teikt par Angelu Correa, Sorlotu un pārējām maiņām, neviena komanda top 5 nav iestuši tik daudz gols, cik Atletico rezervisti. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Atletico Madrid ir visdziļākais, plašākais, labākais sastāvs Eiropā. Jā, Eiropā. Paņemot 11, tu vari paņemt, teiksim, nezinu, kaut vai varbūt to pašu Barcelonas vai Real Madrid sastāvu, bet Eiropā dziļākais, labākais sastāvs ir Atletico Madrid. Ja tu uz rezervistu soliņu vari nolikt tādus vīrus kā Korejā, kā tu vari nolikt Aleksandru Sorlotu pagājušā gada vienu no to labākajiem, Jorenti, Lino un vēl citus, es uzskatu, ka viņiem ir labākais, dziļākais sastāvs Eiropā. Un
izbalansētākais. Es šobrīd FIFA spēlēju ar Madrides Atletico. Sēdi aizsardzībā lietas būs? Nē, es īstenībā normāli. Un es pateikšu, ka Korejā ir fucking amazing. Jā. Man viņš iet starta sastāvā. Viņš uztaisīts, protams, FIFA ir super ātrs, super rezultīvs ar abām kājām sit. Nē, super underrated arī. Viņš ir underrated. Es no FIFA saku to, bet es domāju arī dzīvē. Un redzēsim, labi, tu izcēli 2 spēlētājus Madrides Atletico komandā. Pat Depolu nekas no vidējās līnijas nekrīt tev tā, ka varētu. Man liekas, tā vidējā līnija tur jābūt kaut kādai tādam pārliecībai, dominancei, ne? Vai pret reālu trīnieku tur. Jā, man varbūt tās vairāk tad ir jautājums drīzāk nevis par Atletico Madrid vidējās līnijas spēku, vai drīzāk par Real Madrid vidējās līnijas spēku, jo nebūs Bellingams un nebūs pēdējo nedēļu labākais centra pussargs Spānijā Danis Ceballos. Un, ja šie 2 spēlētāji nav, tad spēlēs ar Šomeni, Modriču, Kamavingu. Valverde, ja spēlēs, viņš spēlēs kā labās malas aizsargs. Un ko šī vidējā līnija varēs, jo Real Madrid tikko spēlēja pret Real Betis, zaudēja. Un viņi nezaudēja maču nekur citur kā centrā. Isco, Džonijs Cardoso un Altimira. 3 spēlētāji, no kuriem varbūt tas viens tev kaut ko izsaka. Džonijs Cardoso, Altimira diez vai tev kaut ko baigi izsaka, bet šie 3 spēlētāji pilnībā pārbrauc pāri Real Madrid pussargu līnijai. Un, ja tu paskaties visus rādītājus, Real Betis absolūti bija jāuzvar. Gan sitieni, gan bums kontroli, gan iespēju kvalitāti, viss. Bet to rādītāju, kur tu vari redzēt tikai skatoties spēli, kā spēle veidojās centrā. Un centrā Betis pārbrauc pāri. Ja negribās man to atzīt, ja Modričs ar savu vecumu tomēr zaudē, un ar to arī, ka viņš nespēlē daudz, zaudē to savu maģiju, ka viņam blakus vairs arī nestāv Kross un Kazemīru. Šomenī tik daudz spēlēs centra aizsargu postenī, ka viņam šīs pozīcija atkal katru reizi mētāšanās. Labi, Kamavingam tur aizsardzības darbībās viss ok, uzbrukumā varbūt lielākas problēmas. Un tie 3 nav pamatsastāvu spēlētāji, ko mēs ieraugam parasti Real Madrid. Ja visi būtu ierindā, tur būtu Valverde, Bellingams un visticamāk Šomeni. Tāds būtu trio. Bet šobrīd no tiem ir tikai viens. Ok, bet izcel jebkurā gadījumā vienu. Real Madrid? Vienu spēlētāju, kurš nospēlēs lielu lomu šajā duelī. Tavuprāt? Manuprāt, tas būs Mbappé. Lai gan Mbappé aizvadīja vāju spēli pret Betis, bet manuprāt, to mēs esam pārbaudījuši. Manuprāt, tiešām Real Madrid kaut kā vienkārši pēkšņi ierauga Champions League logo. Un, okay, šeit ir mūsu māja, šeit ir mūsu turnīrs. Un Mbappé ļoti labi sev pieteica pret Manchester City. Un, viņš saprot to, ka līga ir viens, līga viņš vēl varēs paspēt uzvarēt. Viņam tā Champions League rada, tu nevar meklēt motivāciju kaut kur, bet tā Champions League rada vēl papildus tādu spriedzes spiedienu. Un Bernabeu pārvēršās. Un, manuprāt, caur Mbappé varētu šis duels, varbūt ne pirmajā spēlē, bet kopumā šis duels būtu svarīgs tieši caur viņu. Okay, kopumā mēs sagaidām nepārāk rezultīvu spēles, ticamāk. Es domāju, 2 spēles summā 2-2. Jā, notur. Es neticu, bet futbolā viss kaut kas. Es neticu, ka Atletico šajā spēlē var iesist vairāk, teiksim, par tur 1 vārtiem, zinot to, ka vēl ir otrā spēle. Ja tā būtu līgas spēle, tas ir citādi. Bet tā kā viņu perfektais rezultāts 1-1, tur 1-0 uzvar. 4-4 pret Barcelonu. Jā, kas ir randoms. Pilnīgs randoms. Bet jā, zinot to, ka ir otrā spēle, viņiem vēl ir iespēja izliet ūdeni sasmelt. Real Madrid ir jācenšas iesist tur 2-3 vārtus, lai pirms otrā dueļa Metropolitano tur visu nolikt. Bet Madrids derbijs pilsēta uguņo jau tagad, tā kā būs aizraujoši. Pēdējais par Vinicius. Kāpēc viņam ir 1 vārti 3,5 mēnešos Spānijas čempionā? Es biju palaidis garām šo stāstu. Jā. Es domāju, ka viņu Mbappé ir pārņēmis to lomu. Arī, bet ne tikai. Un ir tā, ka Vinicius daudz mazāk iet, piemēram, centrā izdara sitiens, daudz mazāk nospēlē centrā. Kaut kādā brīdī samainās varbūt tas tur ar Rodrigu vai ar pagājušajā gadā tur viņš varēja pienākt klāt ar Joselu. Viņam ir citādākas pozīcijas, jo šobrīd arī izgājienos daudz mazāk aizskrien Vinicius, ka viņš paliek savā flangā, bet atstāja centru tur brīvu Mbappé. Bet, manuprāt, ja mēs skatāmies vēl no tāda viedokļa, viņš diezgan daudz intervijās, un arī pirms šīs Champions League preskonferences, viņš bija preskonferencē, un viņš pateica, viņš vēl ir jauns. Un, manuprāt, tas ir atslēgas vārds un kaut kur slēpts 24, message. 24, jā. Manuprāt, tas ir slēpts message par to, ka viņu ietekmēja tas Ballon d'Or. Viņu reāli tas ietekmēja, bet ļoti labi parādīja Champions League ar Real Madrid. Ja tu
mēģinās raustīt kaķi aiz ūsām, tu arī dabūsi pretī. Viņus pāraustīja aiz ūsām ar to tifo. Ja Madrides derbijā kaut kas līdzīgs notiks, zini, kā Madride, ar Vinicius ir tā, viņu ir viegli izprovocēt, bet tu zini, ka pat ja viņš ir izprovocēts, viņš tev var paņemt hat-trick iesis, tā kā pretim. Un viņš nāk tā kā ar divām daļām. Viņš var būt pretīgs savā uzvedībā, bet tajā pašā laikā viņš var būt tāds, kur tu nevari apturēt. Es domāju, ka viņam savā jaunības maksimālismā, protams, kaut kas ir ielīdz galvā un kaut kur varbūt viņš ir kļūdījies, emocionāli, mentāli nav gatavs bijis līdz galam. Tā kā es domāju, ka tas var būt kā viens no faktoriem. Cik zeltainās kartītes būs? Domā, būs asa duelis, skaidrs, ka spriedz būs, nervi būs tādi uzvilkti. Es domāju, piedos visu līdzutēji, īpaši otrajā spēlē. Atletico mājās vienmēr grūti spēlēt. Bet tavuprāt, šie dueļi varētu būt asi, kā savulaik derbija? Es domāju, ka zinot to, kādi bijuši pēdējie derbiji, tur ir, atceries, viena no pēdējiem derbijiem arī tur apturēja. Tibo Kurtuā tur tika pat mests ar šķiltavām, tur tika dziedāts un tā tālāk bijušiem Madrides Atletico futbolistam. Un šīs ir divas vienīgās komandas no vienas pilsētas, kas tikušās Champions League finālā. Un tā vēsture ar šīm divām komandām arī Champions League jau ir diezgan izveidojusies. Kādu laiciņu viņas nebija tikušās, jo Atletico tur pāris gadus bija sūdīgi bijuši. Bet tagad atkal, kopš tā šķiet, ja nemaldos pēdējo reizi, ka viņi pusfinālā spēlēja, komandas atkal tiekās. Tā kā būs, es domāju, ka arī laukumā mēs varam sagaidīt diezgan nopietnu, bet kas ir viena lieta, Real Madrid to nevar atļauties. Viņam jau tā ir Bellinghams tur diskvalificēts, un kaut kādas diskvalifikācijas vēl uz otro spēli. Viņi nevarētu atļauties, īpaši kaut kādā aizsardzības līnijā. Tāpēc es domāju, ka varētu būt tās agresīvi, bet diez vai tur komandas ies pirmajā duelī riskēt ar kaut kādām kartītēm. Okay, Tavu prognozi pirmajam duelim, tāda neitrālā prognoze. Real Madrid 2-1 uzvar, es domāju, kaut kas tāds. Tomēr ielaiž vārtus. Ielaiž vārtus, viņam ar sausiem spēlēm pēdējā laikā ir gājis ļoti smagi Real Madrid. Un, ja pavisam konkrēti es pasaku par Real Madrid, tad sauso spēli viņi noturēja pret Real Sociedad, pret Gironu, bet divas sausās spēles, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pēdējās 8 spēlēs tikai 2 sausās spēles. Viena no tām bija kausā. Tā kā ļoti smagi iet ar tām sausiem spēlēm Real Madrid. Jā, es domāju, 2-1 uzvar, bet par otru dueli. Otru dueli tu komentēsi. Jā, trešdien. Parīze pret Liverpoolu. Tā kā tiem klausītājiem būs, kas klausās, mums varbūt tās arī trešdienā būs ilgāks laiks par šo paklausīties. Mbappé. Mēs daudz esam runājuši par Mbappé pēdējos gados par Parīzi. Viņš tagad ir pamets. Parīze Saint-Germain vienība un ir jauna zvaigzne uzliesmojusi, kas arī ir bijis Spānijā. Es teiktu, tur daudzas zvaigznes ir uzliesmojušas. Es pat nevaru pateikt, kur ir viena. Barkolā, Dembelē. Es par Dembelē runāju. Un tu pirms tam teici par šiem te dueļiem. Vai... Un, jā, pareizi, tu Barkolā vēl izcēli. Tagad vēl kaut kāds jaunais tur. Tur ir Kvaratskhelia, tur ir Duē, tur ir Vitīņa vidējā līnijā. Nevešs, kas ir vienkārši amazing pusargs. Tur īsti nav tāds izteikts uzbrucējs. Viņi nespēlē tādu izteiktu. Liverpool to pašu dara, bez uzbrucēja spēlē patiesībā. Bet atraktīvs, uzbrukošs, rezultīvs, skatāms, baudāms futbols. Tā kā es domāju, būs ļoti, ļoti grūti Liverpoolai patiesībā kā līgas uzvarētājai uzreiz tikties ar Parīzi astotdaļfinālā. Kas ir Desires Duē? Pastāst man. Spēlētājs. Čāls, par kuru neviens neko pirms tam nezina, tikai Rennais varbūt tās. Viņš pārnāk uz Parīzi un pēkšņi vienkārši ir uzliesmojis. Francija jau ar saviem jauniem talantiem. Gan jau talantu ziņā, tad titulā labākā līga visās top 5 līgās. Tur vienkārši var atrast kaut kur to džekus. Es neteikšu, ka viņš tas ir tilts uz Āfriku. Iespējams, jā. Nē, bet tā tas arī ir. Ir. Ja Spānija ir tilts uz Latīņu Ameriku, tad tas ir tilts uz Āfriku. Tur ir Senegāla, Kamerūna, Gana, Nigērija. Pilns ar, un pusē tur viņiem var Francijas pasi iedot. Bet tāds reāli jau ir. Fabians Ruiz, vēl, protams, idejā līnijā arī lielisks spēlētājs. Bet jā, tas mans jautājums bija tāds. Zvaigznes ir, kur kaut kāds šitāds jauns čāls parādās, tad ir Dembelē, tad ir Kvaratskhelia. Tas futbols ir pavisam citādāks nekā ar Mbappé. Vai Mbappé aiziešana iedod vairāk iespējas Parīzē uzvarēt Champions League? Šobrīd jā. Es teiktu, ka rudenī es tā neteiktu, ka viņiem negāja Champions League, bet atcerēsimies, ka viņi Francijā vēl nav zaudējuši nevienu spēli šajā sezonā un ir vienīgie top 5 līgās. Es teiktu, ka šobrīd. Bet taču Ronaldo teica, ka Francijas čempionāts ir vājāks par Saudārābijas čempionātu. Tās muļķības. Ronaldo vajadzētu vismaz izcīnīt kādu trofeju Saudārābijā, lai viņš varētu kaut ko teikt. Jo šobrīd, man liekas, tur ir Mitrovičs. Tā normāli ņem visas trofejas pēc kārtas.
Jā, es teiktu, ka Liverpoolē pirmā spēle ir svarīgākā. Tieši tā, jo Parīzē savā laukumā mēģinās uzvarēt, mēģinās spēlēt rezultīvi. Ja Liverpool zaudē ar kaut kādu 0-2, varbūt. Otrajā spēlē varētu būt liels spiediens, kur Liverpool varētu arī neizdzīvot. Bet kopumā es uzskatu, ka Liverpool ir favorīti nelielā šajā duelī, bet svarīgi būs tieši pirmā spēle Francijā, manuprāt. Liverpoolē viss ir ierindā, nav Gomes tikai un Bredlijs aizsargi, bet... Labi, Liverpool ir zaudējusi vienu spēli šajā sezonā Premjerlīgā. Un zaudējusi Tottenham Hotspur komandai, kas, protams, ir jāmāk. Un viņi zaudēja arī Plimutai. Bet Plimuta ir nedaudz, varbūt pat, nenovērtēta. Nē, tas arī cits. Viņi ko iesiet pret Manchester City. Plimuta pēdējā vietā čempionšipā, ne? Bet viņiem tas Ukraiņu aizsargs iesiet pret Manchester City tikko kausā. Ja jau Ukraiņš, tad es ļoti atvainojos. Let's go! Peace. Labi, uz ko es tēmēju? Liverpool zaudēs vienu Premjerlīgas spēli, un to spēli komentējis. Es esmu Premjerlīgas spēles ļoti maz komentējis, bet to spēli komentējis. Tā kā es nevaru tiešām ļoti objektīvi teikt, jo es esmu diezgan maz spēles, kaut kāds, 7, 8 Liverpool spēles redzējis. Mans jautājums ir tāds. Ēra ir nomainījusies, spēlētāji arī liela daļa ir nomainījusies. Ja mēs paskatāmies uz Klopa starta 11, tādu pašu starta 11 palicis ir Van Dijks, Trents, Robertsons spēlē pamatā pārsvarā. Jā. Alisons Bekers, tad aizsardzības līnija ir, kas ir otrs Van Dijkam? Konatē, okay. Viņš tur... Principā tas četrnieks ir palicis. Konatē varētu vienu gadu tur Joe Gomez bija, tad tur bija... Matips bija. Jā. Tad tur visādi Fabinho spēlēja vēl, kad viss bija savainot, bet principā tas četrnieks. Vidējā līnija Soboslais, Gravenbergs. McAllisters. Tas ir pilnīgi cits. Spēlē zem uzbrucēja, jā. Un Sālāks priekšā. Sālāks, Žota un Dies. Okay, tas ir ideālais, manuprāt, 11. Ja mēs paskatāmies no tiem super Klopa laikiem, kad viņi uzvarēja Champions League, uzvarēja Liverpool, palikuši ir tur 5 spēlētāji. Īstenībā Žotu arī varam teikt. Tas bija beigas. Bet viņš vairāk jau bija rotācijā. Labi. Un ko es ar to gribu teikt? Tā laika Liverpoolē mēs varējām atrast tur, teiksim, kaut kādas vājās vietas. Un vājā vieta noteikti nebija spēle mājās. Atceries, tur viņiem vienu brīdi, cik viņi tur mājās nezaudēja. Un tad viņi vienā brīdī zaudēja visu laiku mājās. Jā. Kas ir šai Liverpools komandai vājā vieta? Jo mēs ilgu laiku par Arnu Slotu runājam, ka nevar atnākt Premjerlīgā, jauns treneris uzvarēt. Nevar. Bet es ka var. Tā vājā vieta nav nekāds jaunums. Treneris Aleksandrs Arnolds. Un viņš spēlēs pret Barkolā. Okay. Tā kā vēl veiksmi viņiem. Es nezinu, kā viņš būs sagatavojies. Ja godīgi, pēdējā Liverpools spēlē, kas tā bija pa spēli, ko es laikam pat komentēju vai skatījos, treneris brīnumainā kārtā izskatījās Zolīts aizsardzības darbībās. Pret Ņūkās labi izskatījās. Pret Manchester City tur mēs visu ļoti labi redzējām. Un visu sezonu kopumā Trentam aizsardzības darbības ir bijušas diezgan vājas. Un, manuprāt, tā ir vājākā vieta aizsardzības līnijā. Liverpools komandai par pārējiem neko sliktu nevar teikt. Patiesībā, Salāks, protams, uz viņu liels spiediens, viņš tiks rūpīgi pieskatīts, tāpēc iespējams, ka Diesam un Žotam būs jāuzņemās lielāka loma komandā. Un, Soboslai arī, es teiktu, ka nerāda vēl labāko futbolu, kādu viņš rādīs pēc gadiem, bet viņš progresē ar katru spēli. Tu pirms tam pieminēji, Parīzē vienīgā komanda, kas top 5 līgās nav piedzīvojusi nevienu zaudējumu savā līgā. 19 uzvaras 5 neizšķirti, bet mēs ļoti bieži izcēlām savulaik ar vēl Mbappé ērā, ka Parīzei vietējā čempionātā nav pietiekams tā sāncensība, nav pietiekami liela konkurence, lai tad, kad viņi spēlētu playoffos atbildīgajās spēlēs Eiropā, viņi sajūt citus ātrumus, citas komandas, citu kvalitāti. Jā, bez zaudējumiem šī sezona. Francijas līgā 1, bet tad mēs paskatāmies, kas notika Champions Līgā. Champions Līgā intriga bija vēl līdz pat priekšpēdējai kārtai, kad viņi atguvās pret Manchester City. Viņi bija 0-2 tajā spēlē, vai 1-2. Katrā gadījumā viņi bija zaudētāja pozīcijās un beigās uzvarēja ar 4-2 to spēli. Jā, viņi bija zaudētāji. Bet viņiem bija viens brīdis, ka ja viņi tajā spēlē būtu zaudējuši City, tad viņi būtu tajā City lomā un pēdējā kārtā viņi varēja netikt playoffos. Jo viņi zaudēja Minhenē, viņi zaudēja Atletico Madrid, viņi nospēlēja neizšķirt ar PSV Eindhovenu, viņi zaudēja Arsenalu.
Arsenal. Varbūt tas atkal līdzīgs stāsts. Un viņi, piemēram, pirmajā kārtā Žironu uzvarēja tikai tur pēdējās minūtēs, tur sitiens Vārsars tur savos, Kasanīga tur iesit savos. Pret Arsenalu viņi zaudēja pārliecinoši. Pret Atletico Madrid labi, tur Atletico izlīdz caur Radats acis. Zaudējums Minhenes Bayern. Potenciāli varēja zaudēt City, un tā sezona bija potenciāli vēl sliktāk. Varbūt tomēr atkal tas stāsts varētu. Vai tas stāsts varētu iezakties, ka Francijā viņiem ir viss top, bet kā nonāk Champions League pret tādu līmeni komandu, iespējams, labāko šī brīža Eiropas komandu Liverpool, uzreiz tur pah. Es nedomāju tā. Ir bijušas sezonas, kad Parīze mokās Francijas čempionātā, bet UEFA Champions League viņi spēlē tieši ļoti labi. Tiek līdz pusfinālam, tiek līdz finālam un tā tālāk. Tā kā, es domāju, tas sezona no sezonas mainās. Un, šī sezona vienkārši katastrofāli viņiem Champions League. Francijā viss ir kārtībā. Es teikšu, ka Liverpool ir favorīti, bet nebūs pārsteigums, ja Parīze ies tālāk. Un būs jautri. Jā. Vispār tas zars, tur visi Angļi vienā zarā ir. Principā nevar būt Angļu fināls. Liverpool var satikties ar Aston Villa ceturtdaļfinālā, ar Arsenal pusfinālā. Un tad jau finālā attiecīgi tur Barcelona, Bayern un tā tālāk. Tā kā būs interesanti, jā. Tu pirms tam pieminēji par vidējo līniju. Real Madrid sakarā, Atletico Madrid sakarā. Piemini varbūt tās kaut kādas dueļus, ko agrāk mēs varbūt tās izceltu. Tur Van Dijks pret Mbappé, bet ko šajā spēlē varbūt tās izceltu? Trends pret Barkolā. Fantastisks duelis. Es vienkārši gaidu patiesībā, vai tiešām Liverpools būs gatavi viņam, jo, protams, otrā malā Dembelē. Un otrā pusē? Robertsons pret Dembelē. Nu, tas ir kaut kas līdzīgs. Jā, Dembelē šobrīd ir Francijā rezultātīvākais spēlētājs čempionātā. Un, man liekas, viņam vispār top sezona. Viņam šeit labākā sezona viņa karjerā. Nu, es neatceros, Dortmundā viņš daudz sasit vienā sezonā. Tur, jā, 26 vārtu visu turnīru ietvaros. Varētu būt labākā šajā sezonā. Un es tev pateikšu, vai ir bijis kādreiz 26. 26 nekad nav bijis. Viņam labākais līdz šim bija 14 vārti La Ligā, Barcelonā, un Dortmundē viņam vispār labākais bija tikai 10. Wow. 13 viņš tur otrajā divīzijā iesita Francijā. Tā kā iedomājamies, 26, un es vēl kaut ko pateikšu, kam līdzinās Dembelē. Viņam ir 26 šajā sezonā, un viņam labākais bija 14. Viņam ir reiz 2. Zini, ko viņš man atgādina? Rafiņu. Rafiņam šajā sezonā ir kaut kas tāds, es kļūdījos. Reāli es kļūdījos. Es varu to maksimāli atzīt. Bet es arī kļūdījos. Kā tu vari pateikt, ka Čāls, viņam ir 24 vārti visu turnīru ietvaros? Viņam ir vēl tur neskaitām. 100 piespēles vēl. Viņam jau 11 piespēles, jā. Viņam līdz šim labākais bija Vitorijā Gumareiš, kas pret fucking Ventspils spēlēja kvalifikācijā. Tur viņam bija 18. Premjerlīgā viņam pietiekami pēdējā sezona 11 vārtu tur Premjerlīgā. Tas bija diezgan ok. Bet iespējams viņš tur arī pendelsit. 10 golu sezonā, 10 sezonā un pēkšņi būs reiz 3. Un cik vecums viņam tagad ir? Rafiņam ir kaut kādi 28. Briedumā. Jā, savā pīkā. Jā, bet Dembelē, Barkolā un Liverpools aizsargi, es domāju, pirmajā spēlē tas būs svarīgākais. Vidējā līnijā Makalisters, viņš tāds traks džeks, viņam jau svarīgi nesapelnīt tur dzeltenās kartītes. Viņš arī ir no Messi spektra. Kas ir Messi spektrs? Tāds bišķiņ, tāds pazaudējis čalīts. Viņš ir ļoti... Es nezinu, visi argentīnieši godīgi ir diezgan traki. Traki viņi ir. Bet es neteiktu, ka Messi un Makalisters ir traki. Nē, Makalisters... Viņiem vardās ir lieka kromosomi, bet... Viņam ieciet. Makalisters jau ir skotu īru sajaukums tur. Jā. Viņš jau arī izskatās un uzvārds tāds. Bet, jā. Ok. Es nezinu, kā Nobeigumā par dueli. Par spēli. Bieži vien ir tās centrālās spēles, kur mēs tur izceļam. Un dažreiz tās lielās spēles ir reāli sūdīgas. Jā, reāli sūdīgas. Vai tu redzi, ka šitā spēle tā varētu būt? Es redzu, ka viņi varētu būt, un es redzu, ka viņi varētu arī nebūt. Jo man liekas, ja tu pasties Madrides derbiju un šie spēli, Madrides derbijam ir lielāka iespējamība būt sūdīgai. Arī mazrezultīvai, bet es teiktu, ka te tām komandām tas uzbrukuma potenciāls ir milzīgs. It kā vajadzētu būt 3-3, bet tā pirmā spēle būs tik piesardzīga. Es domāju, pirmo pusstundu varēšu runāt par vēsturiskajām spēlēm. Par 2 tikšanās reizēm kaut kādā tur Champions League grupu turnīrā pirms cik gadiem, ka vēl Milners tur guvārds. Bija kaut kas tāds. Viņi spēlē 2018. gadā, jā. Tajā sezonā man šeit Liverpool uzvarēja? Nē, nākamajā sezonā viņi uzvarēja. Nē, viņi uzvarēja Covid sezonā.
Kad viņi Tottenham uzvarēja? 2019. gadā, ja? Vai 2019. 19. gadā, jā. Covid sezonā viņi Premjerlīgu uzvarēja, jo tas ir iegājies fakts, ka Premjerlīgu viņi ir uzvarējuši vienu reizi. Tajā pašā reizē bija Covid sezona, un fani nevarēja iet atbalstīt Busparade. Un viņi uzvarēja pie tukšām tribīnēm. Tāpēc vismaz Liverpools šogad būs ar faniem. Faniem, jā. Starp citu, bija roka finālā Tottenham fanam. Tas ir jautājums. Mums ir aizklausēs Tottenham bija fans. roka finālā Liverpool Tottenham. Sisoko, jā. Sisoko. Es pat komentēju to finālu. Nu, es saku, ka tā ir roka. Nu, ja tu šitā te roku rādi kaut kur tā ir roka. Kur trāpīja bumba? Tas ir interesanti. Tas gan ir interesanti. Labi. Protams, Liverpool favorīti. Prognoze? Jā. Es teiktu, pirmā spēle 1-1. Otrā spēlē Liverpool ieslēdz tumbas, lai visi dzird, kā dzied līdzutēji. Un Liverpool uzreiz 2 spēles summā. Jā. Labi, ķeramies pie nākamās rubrikas. Mēs solījām, ka uzspēlēsim arī spēles, dažādas rubrikas. Būs iespēja. Sāksim ar UEFA Champions League. Would you rather? Tātad, ko tu labāk izvēlētos? Uzvarēt Champions League vienu reizi. Mēs jau kaut ko līdzīgu izspēlējām pagājušajā reizē. Uzvarēt Champions League vienu reizi vai uzvarēt 5 reizes Premjerlīgu? Viena Champions League un 5 Premjerlīgas? Nu, piemēram, tu pabeidz savu karjeru, tev ir 5 Premjerlīgas, vai arī tu neesi uzvarējis nevienu Premjerlīgu, tev ir viena Champions League. Nu, ja godīgi, es paņemšu 5 Premjerlīgas. Un to paņems arī Jose Mourinho. Tur zēja viņa pēdējo interviju. Viņam tika uzdots šis jautājums, ko tu labāk izvēlētos Premjerlīgu. Nu, līgā uzvarēt vai Champions League. Viņš teica, ka Champions League ir tas momentum, un ir mazāk spēļu, tur ir visādi faktori, tur noveicis kaut kas tāds. Premjerlīgā tev ir tā sezona, kad tu pierādi, ka tu esi labākais. Viņš teica, ka Premjerlīgā īpaši, ka tev ir tik daudz tie top klubi, ka tu beigās tajā pirmajā vietā. Tā attiecība 5-1 ir pārāk liela. Viņa ir pārāk liela, es teiktu, ja tu man pateiktu 2 Premjerlīgas vai 1 Champions League, es teiktu Champions League. Bet, ja tu man pasaki 5-1, tad es paņemšu 5 Premjerlīgas. Tu esi absolūti leģendi. Ja? Tu esi leģendi, jā. Tikko Džeimijs Karagers Polam Skolzam kaut ko teica. Viņš tā kā sarunā saka, tā kā tu uzvarēji 6-7 tur Premjerlīgas un Skols tāds 6-7. Un viņš viņam prasa, cik tu uzvarēji? Viņš saka, 11. Tas nav normāli, ne? Pagaid, pat 11 vai 13? Tur ir 13, ir 11. Gigsam bija. Gigsam bija visvairāk. Gigsam bija 13, ne? Gigsam bija 13. Pagaid, bet un Skols... Viņš aizgāja un atnāca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 12, laikam, 12. Izskaitīja. Daudz uzvarēs. Viņš aizgāja projām, retairojās, redzēja, ka City uzvar, atnāca atpakaļ, uzvarēja Premjerlīgu un atkal retairojās. Labi. Nākamais, ko tu labāk šajā sezonā, ko tu labāk izvēlētos? Vienalga, kuru komandu tu esi. Chelsea, Barcelona, Real Madrid. Kāpēc jūs esat Chelsea? Nezinu. Chelsea nespēlē Champions League, piedod. Jebkuru komandu tu esi, ko tu labāk izvēlētos, pret ko spēlēt, piemēram, ceturtdaļfinālā? Pret Pepa Guardiola City vai pret šī brīža Atletico Madrid? Bet pret šī brīža Manchester City. Šī brīža Manchester City vai šī brīža Atletico Madrid, ja viņa vēl nebūtu izkritusi? Piemēram, iepriekšējā kārtā tu esi, piemēram, Madride, un tev jāspēlē playoff rounds pret Atletico Madrid vai pret Manchester City? Absolūti Manchester City. Absolūti. Vispār. Es Atletico. Tomēr, jā. Es domāju, ka cilvēki pārāk daudz... Jā, vien vēl pēc tam dzīvē, jā. Es domāju, ka cilvēki pārāk daudz nenovērtē kāds... Lai ar visiem sūdiem kāds potenciāls tomēr City ir. Pat sliktā dienā viņi var iztīties ģeniāli. Es joprojām gaidu šo zonu. Es gaidu, ka viņi iztīsies ģeniāli. Paskaties, vārdā skaistajās Džeks Grilišs tikko izjūt no kluba. Ņūkāslā. Ko viņš tur darīja vispār? Okay. Ko tu labāk izvēlētos? Tu būtu Champions Leagues uzvarētājs. Nē, sorry, tas bija šī citādāk. Ko tu labāk izvēlētos? Tu būtu Champions Leagues spēlētājs, un spēlētu tādā vidējā klubā, piemēram, Sevilla, varbūt kaut kāda, nezinu, tur Tottenhama, kas neuzvar, bet viņi spēlē, tur pārsvarā spēlē Champions League. Tottenham nespēlē. Labi, Tottenham tagad nespēlē, jā. Tāda tipa klubs, vai arī tu esi soliņa sildītājs komandā, kas uzvar, piemēram, Real Madrid, bet arī Münchens, Bayern, Liverpool. Fiziski tu sildi soliņu, principā. Tu uznāc varbūt. Tu esi rotācijā, bet... 2-3 spēles tev tur. Pieņemsim, 2-3 spēles sezonā tu esi, uzgājis uz pusstundu, tu nespēlē ne pusfinālu, ne finālu. Grupu turnīrā tur 2 spēles un 1 spēle playoffos.
Vai arī Tu dabūji medaļu, kad uzvari. Ja? Jā, vai arī tu spēlē un spēlē vienmēr, bet tu spēlē tādā sevijā. Spēlēju vienmēr un spēlēju zemākā klubā. Iegodīgi. Jā. Nu, es nezinu, man liekas, futbolistam galvenais ir spēlēt. Es zinu, ka daudz tagad domā par algu un tā. Labāk, ja nosēdēt to algu, tā kā varbūt Kazemīro grib tagad pat nepamest United, lai viņam izmaksā visu to algu. Bet tas pats īstais dabiskais process futbolistam ir spēlēt, un man liekas, ja tu sēdi, tad kaut kas nav pareizi. Es zinu, ka es nevarētu sēdēt, bet viss ir atkarīgs no tā brīža, kādā posmā tu karjerā esi. Ja tu esi fakts, jau izcīnījis Champions League, un tu esi visu mūžu spēlējis, un tev, piemēram, ir 30 gadi, vai tur 33 gadi, un rekur kā Hoselu. Viņš ir Real Madrid fans, viņam ir sapnis nereāls. Nokļūt Real Madrid, un viņam uzreiz pasaka, tu sēdēsi, bet tu nāks laukumā uz mājiņu. Labi, viņš spēlē gan katrā spēlē, un katrā spēlē gan nāca laukumā uz mājiņu. Labs, varbūt tas tur, nezinu, piemērs būtu kaut kāds Lukas Baskes. Tagad labi ar traumām viņš spēlē daudz, bet pirms tam viņš tur spēlē katru trešo spēli un nāk laukumā uz mājiņu. Protams, ja tu esi spēlētājs, jau kaut ko sasniedz un paspēlēs, un tev uz to brīdi tas apmierina, kāpēc neuzspēlēt, piemēram, pasaulē tur labākajā komandā? Jā, nu viss atkarīgs no vecuma un situācijas. Jā, ok. Viena spēle, kuru mēs jau izrunājām. Pirms tam uzspēlēsim vienu spēli. Mums ir jānosauc, mēs sauksim komandas, tā kā quick fire. Varam saukt komandas no top 5 līgām tikai. Tas bija Itālijas zemākās līgas, zemākās komandas. Nē, kaut ko top, jā. Top, jā, komandas. Sāksim ar top komandām, pēc tam mēs varam uztaisīt sarežģītāk. Un rekur mums aizkadrā ir cilvēks, kurš varēs palīdzēt. Noteikumi vienkārši. Mēs ar Kārli izspēlēsim 10 raundus. 10, labs. Mēs izspēlēsim 10 raundus un skatīsimies, kurš iegūs vairāk punktus. Noteikumi ir tādi. Mēs nosaucam 2 komandas, piemēram, Real Madrid un Barcelona. Mums ir jānosauc, kurš ir spēlētājs, kurš spēlēs abos šajos klubos. Luis Enrique. Jā, piemēram, Luis Enrique. Gatavs? Jā. Davai. 3, 2, 1. Bija Real. Emerijs. Mēs labi, treneris. Davai, treneris arī. Kas savieno klubus? Treneris arī var. Labi, viens Kārlis. Davai. 3, 2, 1. Real Sociedad. Tottenhama un Real Sociedad. Jā, viens ieguldīgi šis nebūs viegli. Pagaidi. Poro nav spēlējis? Nē. Pagaidi. Bļāviens. Labi. Es pasaukšu kāds ārzemnieks. Grīzmans nav. Kubo nav. Tie, kas ir tagad, tur man šeit neviens nav. Kaut kāds Jorente nespēlēja. Atceries bija tas vecais Jorente, kurš spēlēja šajā te. Kurš bija Swansea City. Jā. Šis es nezinu, vai ies cauri. Šis nezinu. Kas pa klubu vispār vēl Sociedad? Ir! Jorente. Respekt. Nē, pagaid, tas nav tas Jorente. Kā sauc to Jorente, kurš bija... Sorry. Diego Jorente spēlēja Real Sociedad, tāpēc man likās. Bet viņš Tottenham spēlēja. Kā sauc Tottenhams uzbrucēju Jorente? Fernando Jorente. Jā, tad tas nebūs. Labi, šeit Fernando Jorente nespēlēja noteikti, jā. Nebija. Viņš, starp citu, spēlēja Atletiku klubu, bet Baskos jau bija gandrīz. Baskos bija, labi. Šito atstājam, šitas mums ir... Uzzināsim, vai vispār ir tāds spēlētājs. Tikmēr mūsu tehniskais cilvēks aizskatā. Gan jau kaut kur, bet vispār nenāk prātā. Ir? Slavens? Pat tāds slavens, jā? Kreisās malas aizsargs. Nu, Poro, nē, un otrajā pusē ir šis, kas bija Manchester United. Nu labi, tad mēs nezināsim. Bet viņš tagad ir... Berčīča bija Tottenhamā? Wow! Es saku, viss sāks ar Angliju. Un Berčīča tagad ir Atletiku klubu, un es to noteikti neatcerētos, ka viņš bija Real Sociedad. Labi, ejam tālāk. 3, 2, 1. Barcelona. Levandovskis. Es esmu īstenībā tik sūdīgs šajā spēlē. Man ir brain freeze galvā. Man arī ir. Es jau sāku domāt par kaut kādu šitiem. Es uzreiz iedomājos par tiem 2 sūdu brāļiem, un es nevaru atcerēties, kāds viņiem bija vārds. Nē. 2 brazīļu brāļi. Un 2 brazīļu brāļi bija. 2 brazīļi?
Nu, viens bija par Spānijas pilsonību, Tiago Alcantara. Visi tie. Un otrs bija Rafiņa. Nē, Rafiņa. Jā, Rafiņa. Labi. Šito es ātri. 3, 2, 1. Real Madrid. Ronaldo. Beidzot! Jā. Vecais. Es tā domāju, sākumā. Kas par Ronaldo? Vismaz viens. Jā, šis labs bija. Tā, pagaidi. Kaut ko interesantu. Mēs galvenais, tu visu laiku sāki Anglijas, es laiku Spānijas. Man bija bail. Labi, davai. 3, 2, 1. Dortmunda. Dortmunda Atletico. Aksels Vicels. Jā, čista. Labs. Ui, es atgos 2-2. Čista, labs. Tā. Davai. 3, 2, 1. AC Milan. Es Itālijas futbolā ļoti vājš. AC Milan. Nu, te es neatradīšu. Nē, noteikti ir, bet man noteikti nekas nenāk uzreiz prātā. No kaut kādiem spēlētājiem tehniskais, lai paiet. Ir kaut kas ļoti tāds acīm redzams? Nē, nu gan jau. Kura pozīcija? Uzbrucējs. Dāvids Vija. Dāvids Vija. Pagā. Nu, saka. Lai saka. 3. Pasaka pirmo burtu. Jā. Esam tādi muļķi. Valencijas uzbrucējs K. Burts. Valencijā viņš bija vairāk Itālijā, ja? Krespo. Nu, labi, saka tos 3. Mēs tāpat tam... Kluiverts. Okay. Kluiverts. Mūsu starp citas komentē. To man, teorētiski vajadzēja zināt, bet labi. Tur savām Real Sociedad Valencijā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mums vēl 3 raundi, mums ir pagaidām 2-2. Labi. Gatavs? Jā. Nu, labi. Jā, es varu nosaukt klubu, kurš noteikti nesavienosies ar neko citu. Davai. 3, 2, 1. Real Betis. Chelsea. Betis Chelsea pēdējā laikā noteikti nav veida. Kas tur tagad ir mainījies? Kaut kāda sīkie, varbūt kādreiz tur ir aizgājuši kaut kur īrē, bet diez vai, nē. Tā. Šeit varētu arī nebūt. Nē, noteikti kāds ir, bet nav nekas tāds skaidrs. Betis nav, viņi nesen tikai atgriezās tur La Ligā. Chelsea pēdējā laikā transfers nav veikuši ar Spāņiem. Betis vismaz. Labi, šito mēs atstājam tālāk. Davai. Gatavs? Jā. Kaut ko citu. 3. Es vēl domāju, klubu. Davai. Šis diezgan internacionāls klubs. Aiziet. 3, 2, 1. Juventus. Brāļ, vispār miskasti, ne? Viņiem diezgan bieži samainās, bet ar Juventus es domāju, ka viņi noteikti nav samainījušies ar kaut ko. Verpakovskis. Labi, davai, kurš mums ir jāpabeidz spēle, tāpēc mums vēl 3 raundi, jo mēs neesam nevienu raundu atraduši, kas ir savienots ar fucking Getafe un Juventus. Ja jūs ziniet, ierakstiet komentāros, bet davai saucam, teiksim, top 6 komandas, kas spēlē Eirokausos. Top 6 komandas. Mēs jau visu laiku saucam Anglijas un Spānijas komandas, tā kā, kas spēlē Eirokausos. Davai, gatavs? 3, 2, 1. Manchester United. Bļā, viens pagaidi. Forlāns. Jā. Ui! Labs. Es zinu, tikai, ka viņš Unitedā spēlē, viņam ir tā viena slavenā reize, ka šeit ir garām. Labi. Gatavs? Jā. 3, 2, 1. Valencija. Atkal? Pagaidām, tu biji jau Interman. Nē, mēs... Valencija. Valencija. Bija reizē, Valāna.
Es noskaidroju viņš. Inter un Valencija mēs neatcerēsimies. Gan jau. Nē, bet tur arī ir bijis kaut kas. Gan jau, ka ir. Gan jau, ka ir. Labi. Vēlreiz. Top klubi. Top klubi. Pagaidu līdz tā. Kas vēl palicis? Ok. Taktisks gājiens. Ja es atminties uzvaru. 3, 2, 1. Real Madrid. Šitas te, kas iesita, brāvēns. Brahims Dias. Es uzskatu. Man bija tāds brain freeze. Bet starp citu bez viņa vēl Danilo un vēl tas, es laiku jaucu, Fernandīņu vēl bija. Stīvs Maklārens, Makmanamans. Jā, tu tās pasaki, un es saprotu par ko. Bet mēs varam izpildīt pēdējo raundu ar kaut kādu apakšgalu. Nu, labi, nav vērts ar apakšgalu, viņi tur nesavienojas savā starpā. Davai. Bet davai ar augšgalu. Es saucu, es neko nepārzinu, tiešām neko nepārzinu par Franciju, un tu sauc Vāciju. Tu teiksi Franciju? Jā. Davai. 3, 2, 1 Parīze. Leverkusen. Parīze un Leverkusens. Bayer? Jā. Un jūs šajā brīdī arī, es uzvarēju šo spēli, jūs šajā brīdī ierakstiet, ar ko savienojas Hetafe un ar ko? Hetafe ar Juventus. Ar Juventus. Lielākais randoms. Hetafe, Juventus. Un tā kā Mārs Verpakovskis nav spēlējis Turīnas Juventus, tad noteikti tur spēlētāji nav savienojušies. Es nezinu, varbūt tās ir, bet katrā gadījumā diez vai. Labi, dāmas un kungi. Es tagad domāju vēl Leverkusen Parīzi. Leverkusen Parīzi? Tur bija kaut kāds malējais aizsargs, pusaizsargs. Es ļoti slikti pārzinu Vācijas futbolu. Tā kā, kur ir players who played for Paris Saint-Germain un Leverkusen's Bayer. Vorns, Diaby, Mukiele, Bakers, Vols. Jā. Labs, bet, zin kā, liekas no malas, es esmu skaties, kur visu kaut kur iešu to spēlīt. Liekas, ka no malas tipa varētu, bet tev uznāk. Man pirmajās reizēs bija tāds brain freeze. Tu pateici Barcelonas, vienkārši nevar nevienu Barcelonas spēlētāju iedomāties galvā. Jā. Vai arī tagad tas Dias, ja? Brahims Dias. Tu tā kā zini, es pat redzu, kā viņš citos vārdus. Es galvenais tajā brīdī, kad tu teici Brahims Dias, man galvā nāca tas tur Angelīņo. Viņš nav no Real Madrid, bet man viņš nāk galvā. Es nezinu, kāpēc man viņš nāk galvā. Es vienkārši iedomājos Angelīņo. Viņš ar Leipzig būtu labs. Tā kā Tottenhamā mans Regilons ir bijis, manuprāt, visās komandās pasaulē. Uzspēlējis kaut kādu brīdi. Man viņš uz laiku nāca prātā, bet tur viņš nebija. Tā kā bija interesanti mums. Es ceru, ka jums arī bija interesanti. Ja jums vēl tāds saturs patīk, rakstiet komentāros, iziesim cauri varbūt tās citām futbola spēlēm, kas ir redzēts pēdējā laikā arī sociālos tīklos. Zinu, viena no idejām, ko vajag, bet tur ir jāsagatavojas. Most useless answer, kaut kā tā viņa saucās. Es tev nosaucu spēlētāju, kurš ir Brazīlis, Real Madrid, un tev ir jāapsaka spēlētāji, kur vismazāk cilvēku pateiks no 100, kur vismazāk pateiks. Piemēram, tu tur nosauc, es nezinu, Vinicius Tobijas bija tāds Real Madrid. Un, ja tu nosauc viņu, tad tu tipa labi. Ja tu nosauc Vinicius Junior, tad tas ir sūdīgi. Atbild, piemēram, nosauc Brazīli Manchesterā. Manchester United. Un tu nevari tur nosaukt, paņemt vispopulārāko Brazīli, tev jānosauc maksimāli nepopulārs. Tipa most useless answer. Labs. Tā kā tā. Antonijs, jā. Protams. Paldies. Starp citu, Antonijs, United. Mēs nesavienojām Betis ar United. Ar ko tad mēs savienojām? Mēs bija Manchester United un... Bija Betis un United? Nē, tad mēs būtu teikuši. Bija United pret kaut ko no Spāņiem. Jā. Atletico bija. Forlans. Labi, dāmas un kungi, paldies, ka klausāties. Mēs paši te nedaudz sajukāmies, bet tāds nolūku spēles tik tālu Champions League šajā nedēļā un tiekamies atkal nākamnedēļ. Atā! Čau!